uzvelkot tautas tērpu, pazūd kautrīgums un iztaisnojas pleci. Tā saka Daļās tautas tērpu valkātājs. Mazliet karsti, neslēpšu, bet liels gods. Jā, arī ir karsti, bet ir ļoti svinīgi un ļoti, ļoti skaisti. Mans ir no Zemgales, es pati darinājusi viņu. Savukārt Austrai ir dāvināts. Vai šādā gājienā piedalīsieties pirmo reizi? Pirmo reizi, jo mēs esam, tad, kad viņš ir, kā saka, oficiāli pieejams, nevis tikai bildēs, bet, kad var iet, mēs esam Latvijā pirmo reizi, mēs no Gruzijas atgriezāmies. Mans tautas tērps ir Abrenes tautas tērps. Samērā rec? Jā, tā. Nu, es nezinu, daļai var teikt rec, varbūt arī tomēr nē. Tautas tērps man ir ļoti, ļoti senčs, man ir kāzu tērps, bet gājienā ir pirmo reizi, jā. Ļoti jauki. Godāt Latviju kultūru un atnāk skaistos tērpos svinēt svētkus. Jā, šī ir, manuprāt, ļoti brīnišķīga iespēja vēlreiz, ne tikai dēļu svētkos, ne tikai koncertos, bet arī 4. Maijā par godu Latvijai uzvilkt tautas tērpu. Ar katru gadu interesanti kļūst vairāk, un 4. Maijā arvien vairāk cilvēku vēlas vilt mugurā tautas tērpus, radīt sevi svētku noskaņu un parādīt to arī citiem. Būs tautas tērps ir no Bārtas. Ir speciāli šūdināts? Speciāli šūdināts senajā klētī ar labām domām, pārlasot visas vecās tautas tradīcijas, un mēs lepojamies savu tautas tērpu. Ļoti pagodinoši. Jā. Cik jūs bieži gozalkat gadu laikā? Mēs bijām uz dziesmu deju svētkiem, arī tautas tērpā. Kādas ir sajūtas uzvalkot tautas tērpu? Kā svētku sajūta tāda īpaša. Jā, burvīgi. Sanāk kopā tik daudz cilvēkiem ar tautas tērpiem skaistiem, tādi kā mazie dziesmu deju svētki. Patriotisms un savas tās saknes kaut kā no tādas tērpu puses iepazīt. Un... Jā, nevarētu piekrist vairāk, tas ir vienkārši bauda. Un svētku gājiens, jeb tautas tērpu parādi, var sākties. Desmitiem dalībnieku no Ratslaukuma Vecrīgās, kā no tautas dziesmām, devās uz Brīvības pieminekli nolikt ziedus un parādīt visiem, cik krāšņi ir Latvijas tērpi. Man ir Līdzīte Ivans Milovs, Latvijas televīzija.